Re, viss ēters ir te! Nu ko, nedaudz reizē slēgsim sezonu, reizē atvērsim, bet slēgšana attiecībā varbūt uz sezonas noslēgumu Dailes teātri aktieriem, bet bites, Dailes bites sezona tikai iesāk pa īstam. Nu, to visu mēģinās vienā tagad, sarunā salikt jā, no lietas, jo slēpjoties, es redzu. Jā, kolēģi Ilze, labrīt! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi, mēs slēpjamies no lietas, jo Rīgā pamatīgi līst. Un pirms mēs sāksim par teātru, sāksim ar kaut ko, kas ir vēl svarīgāks, vai ne? Jo viss jau sākas no bitēm, un tad, lai arī teātra sezona tuvojas noslēgumam, atklājas tātad šodien bišu drava šeit uz jumta Dailes teātrī pareizi. Nu, par teikt, ka mēs svinam to Dailes dravas atvēršanu, Nu, kā redzam, maizes mums nelutina ar labiem laika apstākļiem, bet Dailes teātris mums toties lutina ar labām izrādēm, kuras turklāt ir saņēmušas vairākas balvas, un tad te sanāk tāda forša sapasība, ja, kad Dailes teātrim tā kā sezona veiksmīgi noslēdzās, bitēm sākās, un bites arī pagājušajā gadā dabūja balvu, ja mūsu Dailes dravas medus konkursā Latvijas garšīgākais medus izcīnīja zelta medaļu, tā kā viss notiek. Bet kā ir, vai ēdot šo te medu, kas ir iegūts no šeit uz jumta, vai varbūt uzreiz labāks aktieris? Es pieļauju, ka jā, jo, kā lai saka, šajā dzīvē mēs visi esam aktieri, un tāpēc, es domāju, tas medus... Medu ir saules enerģija, tur ir daudz bišu mīlestības, bitenieka mīlestības, un aktieru profesija, man liekas, arī tāda, kur bez mīlestības nav iespējama, un tad es domāju, jā, ka tur medus iet ļoti labi kopā ar vēlmi būt par aktieri. Bet kā vispār radās šī ideja novietot bišu stropus uz jumtu, un vai tam ir arī kāda simboliska nozīme? Jā, varētu būt simboliska nozīme, jo, kā es teicu, es te jūtu ar savām bitēm Dailē lielu sapasību, kad es noeju lejā kafiju iedzert uz kafēnīcu, es redzu aktieru Dailes darbinieku rosību, un man ir pārņem tāda laba sajūta, un es nāku pie bitēm, bites rosās, un tad atkal ir forša sajūta, ja, un tad līdz ar to es teikšu tā, ka tas, ka šeit ir bites, tas ir tā kā ļoti likumsakarīgi, jo bites papildina ar savu radošumu un zumēšanu, papildina to teātru, un bites dot arī tādu lielisku auru, un tāpēc es domāju arī, kad, kā mēs visi redzam, Dailes teātris plaukst un plaukst, izrādes kļūst ar vien foršākas, interesantākas, un viss notiek. Tad mēs varam teikt, ka aktieri strādā čakli kā bitītes, un vēl tad, vai šiem stropiem ir arī kādi īpaši nosaukumi? Jā, tas skaidrība, kaislība un vienkāršība, kas ir smiļģa devīze, ko es jau nereiz vienā arī esmu teicis, kaut kad bija vienu brīti tā kā gāja runa par smiļģa garu vai smiļģa lāsti, ja, tad es teikšu tā, ka tad, tās bites ir noņēmušas to smiļģa lāstu. Labi, tik tālu par bitēm, bet tagad gan dosim vārdu aktieriem. Labrīt! Tāpēc jums šajā labajā laikā zem jumtiņu, jo nav nekādas vajadzības. Tā, Dailes teātris aicina skatītājus uz sezonas noslēguma koncertiem. Un tas saucās Dailes sviests. Kāds tad ir tas sviests? Nu, sviests, katram ir cita izpratne par šo vārdu. Kā mēs ar Artu runājam, tas ir pārsvarā tiek asociēts ar to, ka viss saiet sviestā, bet mēs šoreiz koncentrējamies uz to, ka viss iet kā pa sviestu. Līdz ar to mēs apgriežam šo asociāciju ar vārdu sviests, un mūsu gadījumā tas ir pats labākais, kas var būt, un, protams, kombinācija ar medu. Un vēl es gribu tikai pateikt, ka man liekas, ka sviestā var saiet sakult sviestā, ja pietiekam daudz cenšas, var sakult sviestā jebko. Ja Dailes bites šīs, piemēram, gribētu radīt sviestu, viņas varētu, bet viņām nav vajadzības, un viņas dara to, kas viņām vislabāk sanāk. Tā, mēs zinām, ka skatītāji var sagaidīt atnākot šeit arī medu, bet ko viņi var sagaidīt no šīs te koncertu programmas? No koncertu programmas viņi var sagaidīt, es teikšu, ļoti plašu emocionālo gammu. Vispirms varētu būt tā, ka nu, iedarbināt šīs vietas, nu, tā, lai darbojas, un pēc tam mazliet pāriet augstāk un jau kaut kur šo reģionu arī nedaudz iedarbināt, jo sviests tā ir tāda ļoti bagātīga lieta.
No visa kā pa drusciņai. Tieši tā. Un pats svarīgākais kopā ar mums beidzot nosvinēt sezonas noslēgumu. O, oh, jā, jo tā... Ilgi gaidīts. Nav bijis, jau dēls te arī paši vairs nezinu, kad tad īsti bija sezonas noslēgums, kura sezona šobrīd iet, 100, 101, 102. Varbūt 103. Varbūt, nezinām. Bet kā jūs gatavojāties šim te noslēgumam? Cik daudz darba nācās ieguldīt? Mēs joprojām gatavojamies un darbs tiek ieguldīts katru dienu un ļoti daudz. Tā kā mums ir vēl 2,5 nedēļas, tā kā mēs turpinām strādāt tāpat kā bites un neapstāsimies, kamēr mūsu meduspods nebūs pilns. Jā, jā, un jebkurš darbs tas ir tāds, jebkurš redzamais darbs, tā ir tā virsotne, bet tas, nu, vispār šim darbam visi iesaistītie gatavojās jau, jau kopš dzimšanas jau viņi gatavojas. Paldies, tad lai veiksmīga šī te koncerta programma un lai laba raža ar bitēm un tad jāsaka lieli jums paldies, ka bijāt ar mani kopā šajā lietainajā rītā. Paldies jums, tiekamies koncertos. Un lai gārts medus.